Flamenko dzimtene ir Spānijas autonomais apgabals Andalūzija, un flamenko atspoguļo to, kā Spāņi uztver sevi un pasauli sev apkārt. Izrāde For Flamenco Man skatītājus ievad autentiskā dienvidspānijas atmosfērā ar tai piemītošo enerģiju, kaisli un tīro tradicionālo flamenko dejas, dziedāšanas un ģitāras spēles stilu. The most important thing is emotion. Svarīgākais flamenko ir emocijas. Mums tas saistās ar Spānijas dienvidiem, kur flamenko ir it visā, piemēram, tajā, kā tu no rīta dzer kafiju. Var teikt, ka flamenko ir mums visapkārt, atvērtās sarunās uz ielas, tas ir mūsu esības veids, kā sajūtam dzīvi. Grupas mūziķis Sebastians Sančess ar meistarklasēm Latvijā viesojies jau vairāk kārt, bet šoreiz viņš uz Rīgu atvedis arī savus draugus. Mākslinieku pārsteidz latviešu izpratne par flamenko mūziku. They like this music because they appreciate. Latviešu flamenko mūziku piedzīvo un izprot ļoti labi, un iemesls tam ir grūtības, kurām latviešu tauta ir gājusi cauri. Ja skatāmies vēsturē, ir labi redzama līdzība ar Dienvidspāniju. Mēs esam piedzīvojuši līdzīgus, dramatiskus un grūtus pārmaiņu laikus. Visas nedēļas garumā ikvienam interesentam ir iespēja apmeklēt arī spāņu mākslinieku rīkotās meistarklases. Andris Gross, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.